izdevniecība Mikrek ar lepnumu piedāvā. Raimonds Pauls un Guntars Račs. Simts dziesmu nošu grāmata. Normunda Rutuļa, Dzeguzītas, Lienas Šomases, Harijas Panauska, Ances Krauzes, Laimas Vaikuls un citu latviešu dziedātāju lielākie hiti latviešu valodā pirmo reizi pieejami elegantā nošu izdevumā. Atbalsta portāls TVNet, Antalis, mūzikas video kanāls. Grāmatas īpašais draugs, restorāns, bibliotēka numur 1.